saukto sestā spēlētāja himnu jeb grupas prāta vētra dziesmu ar basketbola tematikai piemeklētiem vārdiem dzied basketbola fani. Tie, kas bija Džakartā un Manilā, un tie, kas turēja īkšķus tepat Latvijā. Daudzi no līdzjutējiem atgriezušies mājās vienotrdien. Pamazām atiem no tā. Jau kaut kā esam atgriezušies pamazām. No tās eiforijas. No tās sapņa, teiksim tā. Viņi stāsta, ka pasaules kausa laikā visi tur esošie latvieši esot tā satuvinājušies, ka uz karstām oglēm lēmuši jāsatiekas arī Rīgā. Turpina pastāvēt arī Džakartā izveidotā fanu WhatsApp grupa, kurā ar ziņām un emocijām aizvien apmainās tuvu 500 cilvēkiem. Plānojam šo sesto spēlētāju kustību turpināt, pilnā sparā noteikti. Un līdz ar to mēs arī šīs tradīcijas un to kopīgumu vēlamies saglabāt, tāpat kā tas bija Indonēzijā. Viegli arī sarunāt, organizēties, arī gan ikdienas lietās var piepalīdz, vajag tur zin. Man vajag meistaru vai kāds nepazīst labā tādā ziņā. Tā kā arī labi kontakti tur sanāk. Šo WhatsApp grupu un fanu kustību sāka Roberts. Tas sākās vienkārši ar draudzīgu draugu kompānijas aprunāšanos lidmašīnā. Pa vārdam tādā veidā tas arī tika izveidots. Un bija ļoti pārsteigts, ka tur savācāmies 500 cilvēku un tik daudz. Jā. Ja tev Džakartā, arī Balī salā, ja tev palika garlaicīgi, tev vajadzēja tikai nobļauties. Mūsu zeme, tu noteikti kaut kur dzirdēji – Latvija. Mūsu komandas augstais sniegums ir tas, par ko vēl ilgi runās, ir pārliecināti fani. Viņi cer, ka tas pamudinās bērnus vairāk pievērsties sportam. Mēs kā sastais spēlētājs šajā pasākumā gan Džakartā, gan Manilā likām runāt par Latviju. Un tas bija, man liekas, pats labākais, ko mēs visi kopā, gan komandas parketā, gan mēs tribīnēs varējām izdarīt ar savu klātbūtni tur esot. Kā gal galā debijas reizes tomēr, un tas bija fantastisks rezultāts. Mēs piektie labākie pasaulē. Vitāns Stratēdgars Bita, Latvijas televīzija.